No garīgā līdz materiālā. Ar Līgu Leitāni. Latvijas Universitātes biznesa, vadības un ekonomikas fakultātes lektore un pētniece, uzņēmēja un finanšu konsultante. Viesis Ivo Pavlovičs, Pēterupes, Saulkrastu un Skultes draudžu mācītājs. Labvakar! Atkal ir mūsu vakars, kad mēs sarunājamies par dažādām interesantām tēmām, mūsdienīgām tēmām, no vienas puses materiālām, no otras puses arī garīgām tēmām. Un mūsu uzdevums ir šobrīd parunāt tātad arī par tādu ļoti svarīgu jautājumu, kas ir piedošana. Un man sarunbiedrs, kā jau vairākas nedēļas pēc kārtas, ir Ivo Pavlovičs, luterāņu mācītājs, kurš ļoti viedi un ļoti vienkārši mums daudzreiz var paskaidrot tādas lietas, ko mēs varbūt savā sarežģītībā mēģinām apmaldīties. Dažreiz mēs pavisam vienkāršās trijās priedēs varam apmaldīties un liekas, ka nu, mēs tagad pasauli atklāsim vai jaunu riteni kā vismaz izgudrosim. Bet arī pat laikā laikam jau ir lietas, kuras ir diezgan vienkāršas un diezgan saprotamas, bet dažreiz aiz mūsu prāta konstrukcijām, aiz tā, kā mēs uztveram, aiz tā, kā mēs skatāmies uz lietām, mums daudzreiz viss saliekas un šķiet pavisam dzīvē pavisam sarežģītāk un grūtāk uztverams. Un runājot par piedošanu, es gribētu minēt tādus momentus, ka vēsturiski mēs esam cietuši viens no otra pāri darījumiem, ir bijuši kari, ir bijušas nežēlības, ir bijuši ļoti daudz dažādu notikumu un nav jau tā, ka tie ir beigušies un vai tagad mēs dzīvojam zelta laikmetā. Mēs šobrīd dzīvojam arī laikā, kad notiek karadarbības, mēs redzam milzīgus pārdarījumus vienam pret otru, aizvainojumus. Un tagad mēs redzam, ka palestīnieši ir ļoti aizvainoti attiecīgi un arī praktiski viņi runā par to, ka viņi nekad nespēs un tās būs paaudzes, kad viņi nespēs piedot, piemēram, Izraēlē. Šobrīd ir ļoti aktuāls jautājums, kad Ukrainas iedzīvotāji visticamāk gadu desmitiem nespēs piedot pārdarījumus un visu to, ko ir nodarījusi Krievija. Tātad šajā laika periodā, šajos gados pēdējos. Tā kā jautājums ir par piedošanu. Par piedošanu, kādos gadījumos mums tā piedošana faktiski būtu jāīsteno cilvēkam pret cilvēku. Un cik tad ilgi, pat ja mēs nespējam īsti piedot, nu cik ilgi mums to sāpe varbūt, nu, būtu jāpatur savā prātā, vai arī mēs varam atlaist, bet atcerēties vienkārši, piedot, atcerēties, varbūt pat neusticēties, bet tanī pat laikā atlaist to, kas ir bijis vēsturiski. Arī latviešu tautai ir tāda pati situācija, mēs arī esam cietuši no deportācijām, mums ir dažādas varas nākušas, dažādas problēmas bijušas. Un tāpēc jums lūk šis jautājums, ko darīt ar šo piedošanu, kas ir šī piedošana un kādos gadījumos mums viņa būtu jāīsteno? Jā, sveicināti, priecājos par mūsu, nu jau iknedēļas sarunām. Ērika Marija Remarks ir sacījis, ka piedošana ir vienīgais dievišķais spēks cilvēkā. Un es kā mācītājs varu teikt, nu, Dievs ir mūs radījis pēc sava tēla un līdzības. Un ja mēs gribam atspoguļot sevi Dievu tēlu un līdzību bez piedošanas, tur nekādā veidā iztikt nav iespējams. Un piedošana ir tā, kura mums ir absolūti nepieciešama, un mēs dzīves ceļā ejot, mēs mācamies, ka cilvēks, kurš nespēja piedot, viņš nespēja dzīvot. Mēs zinām, mēs varam runāt par to, ko var piedot, ko nevar piedot, ko ir vieglāk, ko ir grūtāk piedot, bet es domāju, nav tāda cilvēka, vai ja tas ir, tad tā ir kaut kāda absolūta patoloģija, kurš principā vispār nekad un nevienam un neko un nekad un nekados apstākļos nevarētu piedot. Nu, tāda cilvēka visdrīzāk dzīvē neeksistē. Bet piedošana ir tā, kurā ir absolūti nepieciešama. Mēs trenējamies, mācamies un trenējoties un mācoties, mēs arī apzināmies un ieraugam, ka arī mūsu katra kā cilvēka
spējām piedot ir robežas. Ir robežas, kuras mēs iedomājamies, kādas varētu būt. Nu, katrs cilvēks kādreiz ir sacījis vai padomājis vismaz, nu, ja šitas notik, to gan es nespētu piedot. Ja? Un es domāju, ka noteikti ir arī cilvēki, kuri sev par pārsteigumu vai sev par prieku ir konstatējuši, ka ejot dzīves ceļā, viņi ir iemācījušies kāpt pāri tām pašu noliktajām robežām un piedot to, par ko es domāju, ka nu, es to nekad nespējuši piedot. Ja? Un tur, kur mēs esam vecāki, ģimenes, bērni, vīri, sievas, tur bez piedot kopā dzīvot nav iespējams vispār. Mēs katru dienu trenējamies, vai nu tā ir piedošana, kas tiek nodefinēta un noformulēta piedošanas lūkšanā un sniegšanā. Bieži vien tā piedošana ir vārdiski, verbāli pat nenodefinēta. Bet piedošana tajā attieksmē, ka mēs ieraugam viens otru vājības, viens otru trūkums, viens otru nepilnības, un esam gatavi to pieņemt un ar to samierināties. Un ja tas nebūtu, mēs nevarētu vispār komunicēt viens ar otru. Bet jūs arī ieskicējāt tādu lielu, plašu lauku, par kuru mēs varētu runāt, ģeopolitiski un vēsturiski konteksti, kuros mēs varam sniegt un lūgt piedošanu. Bet visi tie lielie ģeopolitiskie un vēsturiskie konteksti saslēdzās cilvēku, otrā cilvēkā, trešajā, ceturtajā. Un es katru gadu mums pie baznīcas ir piemineklis, piemiņas akmens izsūtītajiem latviešiem, un mēs katru gadu pie šī pieminekļa pulcējamies un jāatzīst, ka ar katru gadu, zināmā laika periodā, to cilvēku, kuri paši ir piedzīvojuši, kļūst arvien mazāk. Bet joprojām mums ir arī viena mīļa draudzes locekla, viņai ir 91 vai 2 gadi jau, kura tika izsūtīta un apzinātā vecumā. Viņa bija gana jauna, bet tomēr viņa tika pieskaitīta savos 11 gados jau pie pieaugušajiem. Un es esmu dzirdējis viņas liecības par šo pārdzīvoto ļaunumu, netaisnību, par bērnu zaudēšanu un bērnu nāvi tur, kurš palika kaut kur tur, dzelzceļa malā aprakts, kuru kapu vairs nevarēja un nevar nekad atrast. Un dzirdējis arī citu cilvēku liecības, savulaik mani uzaicināja. Jā, katru gadu es esmu pie skultes, Salkrasta baznīcā pie pieminekļa izvestajiem, piemiņas akmens, mums ir svētbrīdis, un tad es redzu tos cilvēkus, kas tur ir, un runāju ar viņiem, un esmu arī citur sastapis izsūtītos, un savulaik esmu atklājis arī pie prezidenta pils izsūtītajiem bērniem to pieminekli iesvētīs, un esmu dzirdējis cilvēku jautājumus un sarunas par un ap tēmu izsūtīšanu, izvešanu un dievs un piedošanu tajā visā. Un es esmu sastāpis cilvēks, kuri saka, tas bija tik briesmīgi, ka to nekad nedrīkst aizmirst un piedot. Un ja es teiktu tā, ja to attiecina uz tautas vēsturisko atmiņu, tādu mūsu latviešu tautas vēsturisko atmiņu, tad es teiktu tā, to noteikti nevajadzētu vismaz tagad aizmirst. Nu, tautas vēsturiskā atmiņa arī daudz ko aizmirst, tas notiek gadiem, bet īpaši mūsu ģeopolitiskajā kontekstā to noteikti nevajag aizmirst, izsūtīšanas, izvešanas, represijas, jo tas palīdz būt modriem un saprast to realitāti, ģeopolitisko realitāti, kurā mēs esam. Ja runa ir par atsevišķu cilvēku, kurš ir ticis represēts, izsūtīts, kurš ir cietis no šīm represijām, tur es arī esmu redzējis dažādus cilvēkus, vieni, kuri saka, es viņiem to nekad nepiedošu, un es redzu cilvēku, kurš ir sāpināts, salausts, un šī brūce viņam asiņo, un šī brūce nav dziedināta, un šis ievainojums
es teiktu tā, saindē un sarūktina un ietekmē visu šo cilvēku dzīvi. Un es esmu redzējis un sastaps cilvēkus, mums ir viena mīļa draudzes locekli, 92 gadi, kur arī ir izgājusi Sibīrī, viņai bērns ir miris kaut kur pa ceļam, apglabāts kaut kur dzelzceļa malā, kur kapu nekad vairs neviens nav varējis atrast un apmeklēt. Un viņa saka, es neturu ļaunu, man nav nepiedošanas, es piedodu tiem cilvēkiem, kuri to darīja, es piedodu tiem, kuri to organizēja, pat nodeva un tā tālāk, es uz viņiem neturu ļaunu prātu. Un šī piedošana, viņa neakceptē, to ir svarīgi saprast, piedošana neakceptē un nepasaka, o, tas bija labi, ko šie cilvēki darīja. Nē, piedošana atraisa to cilvēku, kurš ir cietis, no tā, ka viņš nemitīgi ir šajās sāpēs, sērās, bēdās un tā tālāk. Ja vienkārši sakot, piedošana atbrīvo vispirms pašu cilvēku, kurš ir cietis. Otkārt, piedošana atbrīvo un dod iespēju, pat tad, ja tie cilvēki nav klāt, dod iespēju un atrais arī tos, kur ir pāri darītāji. Jo mēs zinām arī mazās lietās, kā tas notiek, ja? Kā mēs cilvēki mēdzam nodarīt pāri, viens otram sāpināt un ir svarīgi gan lūgt, gan sniegt piedošanu. Tā ir tāda divvirziena kustība. Un cilvēciskā līmenī vienmēr ir ļoti svarīgi meklēt tiem, kuri darījuši ļaunu, meklēt lūgt piedošanu, tiem, kuri ir piedzīvojuši ļaunumu kaut kādu netaisnību, sniegt piedošanu. Un tas ir tas, ko mums cilvēkiem, sākot ar vienkāršām lietām, piemēram, trolejbusā netīšām kādu pagrūdi, atvainojiet, piedodiet. Tu esi kādam kaut ko aizšķērsojis ceļu, tu esi kaut kādās tādās ikdienišķās sīkās lietās, tā ir tāda kultūra. Piedošanas kultūra, kristīgā kultūra ir piedošanas kultūra, piedošanas lūkšanas sniegšanas, kur mēs mācamies gan lūgt, gan sniegt. Piedošana apzinoties, ka piedošana tas ir kaut kas dievišķs, tas ir kaut kas tāds, kas dziedina mani, dziedina cilvēks un dziedina šo pasauli, kurā mēs dzīvojam. Tādēļ piedošana ir ļoti svarīga. Es pēdējā laikā esmu lasījusi sieviešu žurnālos nevienu rakstu, kur psihologi iesaka cilvēkiem gadījumā, ja tur ir ģimenē, piemēram, pāridarījums kaut kāds un nesaprašanās ir, un jā, varbūt ir kāds arī kaut ko nodarījis ne tā, kā tā kā vajadzētu, vai tā uzticība nav bijusi, vai vēl kaut kas, tad tādā gadījumā katram iet savu ceļu. Un šobrīd statistikā mēs redzam to, ka mums ir ārkārtīgi daudz arī šķirto laulību, piemēram. Tad šī te jaunā psiholoģiskā, tā modernā doma par to, ka cilvēkam viņam jābūt tur pašpietiekam, viņš tiks bez, un lai viņi iet tur, lai viņš iet tas otrais cilvēks uz visām četrām debes pusēm, tas taču patiesībā ir pretrunā ar šo te tradicionālo šo kristīgo domāšanu, jo tas vairāk ir tādā es un es tādā formātā. Tad mēs tā vietā, lai mācītos dzīves laikā vienam ar otru dzīvot kopā, pārvarēt dažādus šķēršļus un tā tālāk, un tā vietā mēs tagad redzam milzīgu šķiršanās, jā, tādu tempu, un mēs redzam tātad šī nepiedošana vienam otram, un tik daudz pēc tam mēs redzam tiesvedībās, ka cilvēki ir bijuši kopā, viņiem ir ģimenes, viņiem ir bērni bijuši, un tad viņi ir tādi naidnieki, nu kā saka, naidnieki līdz kapa malai. Kāda ir jūsu tā pieredze? Protams, jums tie cilvēki nāk uz draudzi vairāk jau tomēr cilvēki, kuri ir nu, tādi psiholoģiski nobrieduši, viedāki, gudrāki, un saprot, ka šī piedošana un, nu, dzīvē var viss kaut kas būt, bet tas nenozīmē, ka viss ir jāgriež kā ar nazi. Bet tā tendence, kādu jūs redzat šajā jautājumā, vai tas mūsdienu psiholoģiskais, tas modernisms ar
ar tādu tikai es redzēšanu, bet nevis mēs redzēšanu, kopā redzēšanu, vai viņš nav drusciņi jau pārgājis tādu bīstamo robežu jau pāri? Jā, noteikti, ja mēs paskatāmies statistiku, tad mēs gan ņemot kopējo statistiku laulības, piemēram, vienkārši fakts ir tāds, ka baznīcas laulības, ja salīdzinām ar laulību, kas ir noslēgta dzimtsarakstu nodaļā bez dievvārda, šīs laulības statistiski ir noturīgākas, jeb šķiršanās procents starp tiem, kas ir laulāti baznīcā, salīdzinot ar tiem, kuri ir laulāti ārpus baznīcas, šķiršanās procents ir mazāks. Un tas ir tādēļ, ka kristīgā baznīca, slēdzot laulību, un tad es tā dažreiz tā ar humoru saku, un es skatos cilvēku reakciju laulību dievkalpojumā, es saku, nu, jums ir tāds tagad, jūs tiekat ieaicināti savu laulību trīstūrī, jūs jaunais pāris, un tad es saku, šis laulību trīstūrs ir veidots tā, ka šī trīstūra augšējais debesīs, un tas, kas iet uz leju, un apakšējie stūri esat jūs, un jo tuvāk jūs būsiet šim augšējam trīstūrim, jo tuvāk, jo mazāk būs distance arī starp jums. Un tur, kur Dievs tiek ieaicināts attiecībās, skaidrs, ka tur jautājums ir ne tikai par to gribu patīk, un mēs pārtiekam viens no otra, un kamēr ir vienam no otra, ko ņem, tikmēr ir labi, kamēr kaut kas tur sagrozās un beidzās, tad vairs ko nav ņemt un patērēt, tad mēs sakam, mums ir rakstura nesadarība, interešu konflikts, kur mēs nevaram atrisināt un tā tālāk. Bet tad, kad šajā mēs tiekam ieaicināt šajā mīlestības trīstūrī, kur mēs redzam virs mūsu divu attiecībām Dievu. Mēs saprotam, ka mēs abi, mēs vīrs un sieva, mēs stāvam Dievu priekšā, un ja ir kaut kādas nesaprašanās, domstarpības, mēs saprotam, ka viena pagala nedeg. Mēs saprotam, ka visi mēs esam grēcinieki. Mēs pieļaujam, ka pat tad, ja man pilnīgi skaidrs, ka tā mana sieva vai sievai skaidrs, ka tas vīrs ir vainīgs, mēs pieļaujam tomēr, ka tā vai citādi, bet varbūt es ar savu darbību vai bezdarbību esmu pieļāvis vai veicinājis šī cilvēka arī aplamo rīcību, jeb zināma līdzatbildības ieraudzīšana palīdz vienmēr meklēt ceļu uz izliekšanu. Jo, ja cilvēks ir absolūtā pārliecībā par to, ka es visu daru pareizi un otrs visu daru nepareizi, un es principiāli nepieļauju vai gandrīz nepieļauju, ka es varētu kļūdīties, nu tad izliekšana ir grūtāka. Bet mēs jau, kas atzīstam Dievu, mēs atzīstam, ka Dievs ir, un mēs esam grēcinieki, un mums ir būt kāda trūkuma, mēs ir teorētiski pieļaujot, ka arī es varu kļūdīties, mums ir vieglāk atzīt savas vainas, savas kļūdas un savus grēkus, un tādēļ arī, es domāju, tās laulības ir noturīgākas, bet tas, ko jūs pieminējāt arī par to vieglo šķiršanos, tas ir īstenībā, jā, tas ir tāds trends mūsdienās, un es esmu arī lasīju žurnālos un tādos glancētos, glancīgos, glamūrīgos sieviešu žurnālos, jo īpaši, kur ar tādu vieglumu dažkārt pat tiek runāts par to, cik viegli un cik skaisti, un redz, ka var arī tā, un var vienreiz aprecēties un izšķirties, un otreiz, un redz, viss ir veiksmīgi dzīve un piepildīti un laimīgi. Es šodien skatījos, nepabeidzu skatīties Džilindžera intervijā, absolūti sakarīgi, nu, Viesturs Rudzīts ir sakarīgs un iedvesmojošs kā psihologs. Henrijs 8. Un Anglikāņu baznīca. Henrijs 8. Tas mans draugs, kuram ar 6 sievas bija. Jā, jā, jā. Tu apstājies pie 6? Mhm. Tiešām? Pagaidām, jā. Tev tur nav brīnti sarakstīt? Nē. Nē? Nē. Kāpēc 6? Viss vienmēr notiek tā pēkšņi. Tu nevar paredzēt. Pagaidām ir 6. Nu, varbūt viņas saprot, ka tev beigušies spēki. Bet tu kā psihoterapeits noteikti teiktu, man diagnoze kādu uzstādītu? Bezatbildīgi džeks?
Nevērtē ģimeni kā prioritāti. Kāpēc radās ģimene? Protams, tas ir sociāls konflikts, tas ir kaut kas izdomāts. Ja? Jo tā mums vieglāk turēties. Mums... Pirmais ir saimnieciskais moments. Ja? Tad, jo tiklīdz kā tu lēkā no vienām attiecībām uz otram, tā tev kabatā nu, svilpo vējš. Tāpēc, ja tu turies pie vienām attiecībām, tad abi investē tur, tad, tieksim, rodas zinām drošība. Un otra lieta ir, jo lielāku augstāku izglītību mēs gribam iedot bērniem, jo vairāk tur jāpiedalās tēvam. Cilvēku bērnam saprot, nu, ja tur viņš izdomājas, ka viņš pabeidz konservatoriju, piemēram, ja? Un pēc tam vēl ārstniecības fakultāte. Tas nozīmē, pirmo algu viņš saņēmis pēc 30 gadiem. Tā jau tāpēc nevajag, tāpēc jau varbūt vīrs ir. Vai piestrādās tur pa vakariem bārā? Tev ir nopietna izglītība, tad tu nekāds strādāšana nevar būt. Tad tas ir uz kvalitātes rēķina viss. Ko es ar to gribu teikt? Ja tam bērnam ir tikai māte, nu, viņš nesasniegs to. Viņš nedabūs tādu izglītību, nu, kāda, teiksim, modernā pasaule prasa. Mums, ap citu, bija interesanti, bija tāds redījums par visādām erotisku saistīt dziļi ar Džili. Un tur bija pornoaktors, jauna beba, 21 gads. Un viņa tā arī teica, viņa pelna naudu, Džeks studē, viss ir ok. Tas, ko tev saka un ko raksta žurnālos, tas ir viens. Bet, kad tie paši personāži atnāk pie manis kabinetā. Ok. Un man patīk, kad Džilindžers viņam saka, nu jā, bet redz, tur varbūt tā izšķirās un tā, un viss tur labi, un tur tā, un es tur zinu, un es tur intervēju, un tur teicu. Un tad viņš teica tā, nu viens ir tas, ko jums pasaka žurnālos un intervijās. Bet cik lieta, ko cilvēki pasaka, šie paši cilvēki manā kabinetā runājot ar mani. Un tad es ieraudzīju to kaut ko tik ļoti radniecisku ar to, ka jā, viena lieta ir, kā cilvēks izskatās, liekas, viņš ir veiksmīgs, bagāts, viss viņam labi, trīs laulības un viss vai vairāk un šķirās un viegli dzīve un tā. Cita, kad tas cilvēks nonāk arī līdz sarunai ar mācītāju, tu ieraugi to dvēseles sāpi, tu ieraugi to, kam cilvēks iet cauri, tu ieraugi tos cēloņus un iemeslus. Un bieži vien ir tas, ka tieši piedošanas trūkums, piedošanas lūkšanas, piedošanas sniegšanas iztrūkums ir tas, kas izšķir cilvēkus. Un tas ir absolūti fantastiski, ja cilvēki var meklēt un atrast iespēju piedot, jo piedošana tas nav tikai tā, ka nu tā kā es esmu cietējis, tur ir tas vainīgais, un es viņam piedodu, nu tā kā es atrisinu viņa problēmu. Nu, viņš tur tā vainīgais, man tā problēma nav, es esmu cietējis, tā saka, tur jau viss uz viņu. Nē. Arī tad, ja šajā visā, ka tu ciet, tu vainīgs viņš, bet tā bumbiņa ir tavā pusē. Ko tu ar to, to ko tev ir nodarīts, ko tu ar to darīsi tagad? Un Jēzus ir sacījis tādus vārdus, ļaunums, lai tevi neuzvar, bet pats uzvar ļaunu ar labu. Lielākoties pasaulē, cilvēki mēģina uzvarēt ļaunu ar ļaunu. Piemēram, kāds kliedz? Nu, jākliedz pretī skaļāk. Kāds pagrūž? Nu, jāpagrūž, lai viņš jūt. Kāds izsaka skarbus vārdus un apvainojums? Es jau ar palerādā nepalikšu. Kāds izšauj? Ko tad es esmu muļķis? Es šaušu pretī, ja? Kāds nogalina, bet es arī varu nogalināt. Kāds uzbrūk, bet es taču arī varu uzbrūkt. Ja? Un tam nav gala. Un tam nav malas. Piedošana ir tā, kura apstādina. Piedošana nav vājuma, bet spēka pazīme. Lai piedot, ir vajadzīgs vairāk spēka, nekā lai atbildētu pārdarītājiem ar to pašu. Un to mēs varam pavērot katrs sevī, jo
itin viegli mūsos bieži vien atraisās tāda lieta, ka nu, mēs ļoti pabļāvu atbildēt to pašu. Ja? Bet mēs varam pamēģināt, cik viegli ir tad, kad tevi, pret tevi ir nelaipni. Sāksim vienkārši nelaipni, nepieklājīgi, atbildēt pieklājīgi. Pret tevi ir rūpīgi atbildēt un skaļi un uzbraucoši atbildēt miermīlīgi. Pamēģināsim. Un tad mēs konstatēsim, ka atbildēt uz naidu un dusmām lēnprātīgi, tas ir mazliet grūtāk. Un piedošana tas ir spēks. Un piedošanas absolūtais piemērs ir Kristus, kurš, kā mēs lasām evaņģēlijā, un tas izmainīja to cilvēku, kurš uz viņu skatījās, virsnieks, kurš faktiski pats pieskatīja to soda izpildes procesu. Un ko dara parasti cilvēks, kurš ir uz nāvi notiesāts, vai kurš mirst, cilvēki bļauj, vai no visu pasauli izsaka lāstus saviem pāridarītājiem un vēl dažādas lietas, lādu un savā bezspēcībā. Kristus, tad, kad viņš mirst pie krusta, viņu tur apsmēja, viņu pirms tam ir situši, un tā, un viņš saka, Tēvs, piedod tiem, jo tie nezinu, ko tie dara. Un tad viņš atdod garu Dievam, un virsnieks, kurš to redz, viņš saka, šis tiešām Dieva dēls. Ja? Tā ir tāda absolūti netipiska lieta. Un Kristus rāda piedošanas cenu un piedošanas piemēru. Ja? Piedošanas cena dažkārt var būt ļoti augsta. Bet kā mēs mācāmies no Kristus, viņš saka, piedodiet un jums taps piedots, dodiet un jums taps dots. Un katram no mums, atkarībā no mūsu dzīves pieredzes, no mūsu tādas dzīves gājuma, ir savs tāds piedošanas limits, ko es tīri cilvēciski varu un gribu piedot, un tad mēs tā dažreiz iztēlojamies, nu, ja notik tas un tas, vai es tu, nu, mēs skatāmies, piemēram, to pašu Ukrainu, ja, kur nogalina tev tūs mīļus cilvēkus, vai kaut kāda bumba atlido, nu, kā tev var to tālāk dzīvot? Un es reizēm iedomājos to, bija stāsts, kur atlido bumbu un viena kristīga ģimene, vīrs un sieva un pusi no ģimenes tiek noslaucīt. Pusi dzīvoklis ir nogrūvis un kā tev var to dzīvot tālāk. Ja? Ja tu esi kristiets, ja tu pazīsti Dievu, kurš piedod, tev ir iespēja šajā piedošanas sniegšanā iet tālāk. Tas nozīmē, ka tu vari pārkāpt pāri tam, kam lielākā daļa cilvēka nespēs. Tas jau viņu iznīcinās vai salauzīs iespējams, ka ja tu neredzi šo dievišķo piedošanu, kas ir Kristu, tavs personīgais piedošanas tas līmenis būs limitēts. Ja tu sastapsies ar kaut ko, ko teiks, nē, to es nevaru piedot. Un atgriežoties pie Sibīrijas pieredzes, šī sieviete, kas ir mūsu draudzē, viņa teica, jā, viņa var piedot, viņa atcerās to bērni, viņa ir sariešās asaras acīs, ka viņa atcerās, bet tajā pašā laikā viņa saka, manī nav nekāda naida un nepiedošanas pret tiem. Bet viņa saka, bet es pazīstu cilvēkus, kuri kopā ar mani bija izsūtīti, un viņi startēja un teica, ka viņi ticīgi, viņi saka, nepēc visu tā, ko es piedzīvoju, es Dievam neticu. Un tā ir tāda viņa novēršanās no Dieva un tāda savas sirds aizslēgšana. Bet redz, sirds aizslēgšana, tā ir tāda cilvēka izvēle. Un dažkārt, nu, ja tā tava sirds var būt ar Dievu, viņa nav tā cieši sasiet. Tad tāda ciešana brīžos, grūtuma pārbaudījuma brīžos, tā sirds vai nu viņa vairāk atvers Dievam, vai nu viņa noslēdzas. Un to nekad tā no malas tu nepateiksi, kā tas ar cilvēku var notikt. Un ciešana, grūtība un pārbaudījuma priekšā tas notiek. Bet piedošana ir tā, kur maina pasauli. Viena Kristus piedošana
ir radījusi to, ko mēs saucam par mūsdienu moderno civilizāciju. Visa šī modernā civilizācija, visa šī civilizācija, kur jā, mēs tagad redzam, ka Eiropa, Amerika savā humānismā pārprastējā grib no savu humānismu. Viss humānisms ir uzcelts uz piedošanu. Uz Kristus dāvāto piedošanu, uz Dieva tēla atjaunošanos cilvēkā. Un tagad modernā pasaule mēģina izstumt no šī humānisma Dievu, un es teikšu tā, no izstumiet no humānisma Dievu, un humānismas sabruks. Nevajag izstumt Dievu, jo visa mūsdien modernās attīstītās tās, kas ir to, ko mēs saucam par civilizēto pasauli, pamatā šī humānisma stūrakmens ir Kristus atnestā piedošana. Viss tas, ko mēs redzam, kas ir cilvēka vērtība, dzīvības vērtība, laulības vērtība, visbeidzot bērns kā vērtība, invalīds kā vērtība, vecs nespēcīgs cilvēks kā vērtība, to visu pasaulē atnes Kristus. Un ja mēs tādā kultūrvēsturiskajā kontekstā uz to paskatāmies, starp citu, šis pats pieminētais Viesturs Rudzītis to atsaucas uz to kristīgo kultūru telpu, kurā mēs dzīvojam. Pat tad, ja mēs sevi nenodefinējam par kristiešiem un varbūt esam ļoti tālu no kristīgās baznīcas, mēs vienalga esam tajā kristīgās kultūra telpas kontekstā. Mēs domājam šīs kristīgās kultūra telpas kontekstā. Piemēram, paskatieties uz tādu lietu kā asins atriebība, kurai nav gala un malas. Un paskatieties reģionus, kur šī asins atriebība ir dzīva, ļoti spēcīga un aktīva. Jā, tas ir tuvāk, ja mēs teiktu, tuvāk ekvatoram, tuvāk, teiksim, Āzijas valstīm, bet tur ir reliģiskā robeža. Jā. Kristīgās valstīs arī tur var atrast kaut kādus mazliet, nu, teiksim, tā temperamentīgāk cilvēku un tā tālāk, bet ir robeža starp kristīgo pasauli un to atriebības līmeni, kāds ir, nu, starp nosacīt kristīgā vide, un pāriet islāma pasaulē, musulmaņu pasaulē, vai pāriet, teiksim, nu, kaut kādā vēl citā reliģiskā kontekstā, un jūs ieraudzīsiet, ka ir radikāla atšķirība. Radikāla atšķirība. Man kādas laiciņu atpakaļ bija iespēja būt vienās bērēs, kur ārkārtīgi ticīgs cilvēks pie aizgājas taisaulē, un mācītājs izvadot jau pašās beigās, viņš saka, un tagad jums ir iespēja, pēdējā iespēja palūgt viņām piedošanu, nu, šim aizgājējam. Un šis aizgājējs, nu, jau ar mācītāju vārdiem, viņš lūdza, lai piedod arī šim aizgājējiem visu, ko viņš ir varbūt ne tā darījis, vai rīkojies, vai teicis, vai kā savādāk. Un tas bija tāda interesants tāds kontrasts, salīdzinoši ar to iepriekšējo, kaut kādu laika periodu, kad es tā kaut ko tādu nebija redzējusi bērēs, bet tas bija tiešām ļoti kristīgs cilvēks, ļoti ticīgs cilvēks, un tas man tā uzdeva tādu jautājumu, kad tad ir tā pēdējā reize, kad tu vari kādam piedot. Un iespējams, ka šī atvadīšanās, kad tu atvedās uz to saulīti ar to cilvēku, tā iespējams ir tā pēdējā reize, kad varbūt arī, teiksim, nu, klātesot vai blakus esot, nu, tad tas cilvēks var palūgt arī tātad šo te piedošanu, nu, par domām, vārdiem, darbiem, ja dažādi dzīves laikā ienāk. Cik bieži tiek rosināts cilvēks šobrīd pateikt, nu, lūk, šādās situācijās arī, kad, nu, tā piedošana visiem ir svarīga. Un gan tiem pavadītājiem, kas pavada šo te aizgājēju, gan arī, nu, jā, tai dvēselē, kas aiziet tai saulītē, cik tas varētu būt svarīgi. Ir tāds teiciens, kur bieži vien atkārto bērēs mirušo kontekstā kapos par mirušajiem vajagot teikt vai nu labu vai neko. Mans jautājums vienmēr ir tāds, kāpēc tikai par mirušajiem vajag teikt tikai labu?
Un kāpēc mēs negribam visu to labo, ko dažkārt cilvēki pataupa priekš tā brīža, kad viņi ir gatavi nolikt vainagu un ziedus uz kāda kapa? Kāpēc cilvēks to labo, ko viņš nu, domā un grib pateikt par šo cilvēku? Kāpēc viņš ciešās? Kāpēc viņš ciešās un taupa to līdz nāvei un līdz tam kapa smiltīm? Vai kāpēc viņš ir, kāpēc viņa sirds ir tik cieta, ka viņš nevar šo labo izspiest no sevis ātrāk ārā, pirms tas cilvēks nav nomiris? Un tā ir varbūt tāda arī interesanta lieta, ka mans draugs priesteris Andrejs Mediņš saka, oj, man patīk iet uz bērē, viņam patīk, viņš saka, nu, un viņš arī par to pašu saka, nu, ka tos labos vārdus un to, kad mīlēja un kāds tur tas, kāpēc to nevajag nevar dzīves laikā teikt, un te ir tā lieta. Protams, kā saka, ir labi arī pēdējā brīdī, nu, ja cilvēku pavada, un ir labi, ka atcerās un dažkārt es esmu redzējis, ka bēres ir kā izlīgums. Rādniekiem, draugiem satiekās un bērēs atrod izlīgumu. Ja? Nu, jā. Vai kaut kāda ģimene palūdz piedošanu par kaut ko. Labi, ja tas notiek bērēs. Vai, piemēram, ir kāds cilvēks, kurš nav varējis tēvs, vīrs savai sievai, ievai sievu savam vīram, varbūt kaut ko nav pateikusi, nepaspēja bērni saviem vecākiem. Un dažkārt tā ir, jā, ka noliekot tos ziedus un atvadoties, ka sirds ir vaļā, un cilvēks ar sāpēm saprot, ka visdrīzāk viņš saprot, ka to tomēr vajadzēja bišķīt ātrāk. Nu, bišķīt ātrāk. Kamēr vēl bija dzīves. Bet pietrūka dūšas, pietrūka apņēmības, pietrūka motivācijas, varbūt nepareiķināja, gribēja, bet nesanāca. Un tad cilvēks, nu, zārgs vēl ir te, mirušais vēl ir te, viņš vēl te ir, un tad vēl kāds atceras tās 40 dienas, varbūt viņa gars kaut kur te lidinās, un tad cilvēks saka, nu, ja ne tagad, tad vēl kad. Un tad izlaužās tā piedošana un tie labie vārdi un tā, un jā, nu, bet es vienmēr saku tā, un dažkārt nāk arī cilvēki, un saka, ziniet, Dievs nav mirušo, bet dzīvo Dievs. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka arī pēc bērēm, pēc nāvēm un pēc viss tā, kas ir noticis, gadās, ka cilvēks atnāk un saka, jā, nu, man tur tuvinieks nomira un tā, bet man tur ir kaut kas tāds, ko es neesmu. Viņš ir miris, bet es neesmu izlīdzis vai neesmu palūdzis piedošanu. Piemēram, es bērns. Mans tēvs nomira vai mana māte nomira, un es nepalūdzu. Es tur jaunībā tur sadarīju kaut ko un sāpināju, nepaspēju palūgt piedošanu nomira. Ko man tagad darīt? Vai man tagad iet pie kapa, runāt ar to tēvu, sacīt tēvam piedod, vai mātei piedod, kā man šo risināt, jo tā cilvēku vairs nav. Un tad es arī parasti saku redzēt, nu, vai mirušie mūs dzird un redz, par to es nezinu. Dievs to nav atklājis, un par to mums nav tādas drošas pārliecības, bet vienu gan es zinu, ka Dievs nav mirušo, bet dzīvo Dievs, un viņa priekšā, kā Dieva vārds saka, visi ir dzīvi. Mēs esam dzīvi, kas staigājam pa virsu zemē, un dzīvi ir tie, kuri jau ir aprakti un apbedīti un ir kapos. Viņi Dieva priekšā arī ir dzīvi. Un ja ir kaut kas, kas nav nokārtots starp mani un to cilvēku, kurš ir pārkāps mūžības slieksni, es vēršos pie Dieva un es varu teikt, mīļais Dievs, es tev lūdzu piedot to, ko es esmu savam tēvam, mammai vai kam nodarījis. Es varētu iet vēl pie viena uzlikt puķis un sveci kādu uz mammas vai tēti kapu, savu tuvinieku vai draugu kapu un tā. Bet tās lietas kārtojums tur, kur vairs nevar kārtot ar dzīvu cilvēku, tur var kārtot ar Dievu. Un dažkārt var gadīties arī tā, ka, piemēram, tu dzīvē
esi nodarījis kādam cilvēkam pāri, bet tu saproti, ka nav tavā spēkā un tavā varā vairs šo cilvēku satikt. Tu viņu pat nepazīsti, pieņemsim. Es nezinu, tu... Vai, piemēram, kāds cietuma apsargs vai kāds bijušais, nezinu, tur uzraugs, viņš tagad domā, nu, kā es varu ar tiem cilvēkiem nokārtot, jā, to lietu. Un tad ir tā, ja tu vari atrast cilvēku un palūgt viņam piedošanu, palūdz to. Ja tu vari meklēt izlīgšanu un tas cilvēks sasniedzams, dari to. Bet ja tu nevari atrast cilvēku, ja tu nevari atrast izlīgšanu, ja tu nezini, kur un kā meklēt šo cilvēku, atceries, ka virs mums visiem ir Dievs, kuram ir saikne ar tavu sirdi, manu sirdi, kura priekšā dzīvie ir dzīvi un mirušie ir dzīvi. Un tu visu to var nest Dievu priekšā, un viņš ir tas, kurš izlīdzinās. Un tā var nolīdzināt šīs lietas. Un, protams, ir labi un ir svētīgi izlīgt un lūgt piedošanu arī tiem cilvēkiem, kuri ir dzīvi. Un tādēļ agrākos laikos bija tāda ļoti laba tradīcija un kārtība visā kristīgajā pasaulē. Un ir līdz šim, bet nu, tagad es tā pamanu, ka tā mazliet iet tā, nu, kā saka, mazliet tā kultūras inerče tradīcija ir mazinājusies. Proti, tad, kad cilvēks ir uz slimības gultas, tad pie viņa aicina dakteri. Nu, bet tad, kad šī slimība jau ir kāda smagāka vai iespējams ir nāve, vai cilvēks jau guļ un izskatās varbūt necelsies, vai ir bīstamība, tad pie cilvēka aicina mācītāji. Un kāpēc aicina mācītāji? Lai cilvēks varētu izsūdzēt grēkus, nožēlot savus grēkus, izlīdzināties ar Dievu un sakārtot šīs savas garīgās lietas. Un, protams, ja cilvēks ir slimībā, vecuma nespēkā, ir labi šim pašam cilvēkam, labi ir vispār censties izlīgt un kārtot. Bet, ja ne agrāk, tad vismaz vēlāk. Ir labi, ka nu, tā tradīcija arī, ka vecs cilvēks mirstoši, viņš aicina pie sevis un pie viņa cenšas atnāk, kamēr viņš vēl dzīves, viņa rādi, draugi, kaimiņi, tuvinieki. Un ir šī līdzināšanās, jo tiek pārkāpts mūžības slieksnis. Tanī brīdī, kad mums ir šī piedošana, mēs domājam piedot, nepiedot, vai arī mums lūdzu vai piedošanu vai kādā brīdī, vai ir svarīgi uzticēšanās tam, ka šis cilvēks patiešām lūdz to piedošanu, piemēram, no sirds? Vai arī tam nav nozīmes, vai tas var būt arī pilnīgi vienpusēji? Piedošanu, protams, piedošanas lūkšana un sniegšana parasti normāli ir divpusējs pasākums. Ir viens, kurš lūdz piedošanu, ir otrs, kurš piedošanu sniedz. Bet, kā jau mēs iepriekš konstatējam, varbūt arī tādi gadījumi un apstākļi, kad, piemēram, pāri darītājs nelūdz piedošanu. Bet nu, vēsturiski tas mums ir arī diezgan daudzreiz ir bijis, un mēs tādus piemērus varam neskaitāmus minēt. Piemēram, cilvēks ir ticis izsūtīts, un tur ir vesela virkne, tur kāds viņu ir apsūdzējis, kāds viņu ir aizvedis, kāds viņu tur ir pazemojis un tā. Un viņi neviens nav lūdzis piedošanu. Jautājums, ko darīt tam cilvēkam? Vai piedot vai nē? Brīnišķīgi ir, ja nonāk līdz tam, ka kāds vai visi tie paši lūdz piedošanu. Bet nu būsim reāli, nekad nebūs dzīvē tā, ka visi, kuri ir kaut ko nodarījuši, visi palūgs piedošanu. Vai piedot tikai tiem, kur lūdz? Nē. Ir labi, ja tava sirds ir gatava un atvērta, piedot pat tad, ja nelūdz. Jo piedošana ir kaut kas tāds, kas risinās vispirms starp mani, Dievu un to cilvēku, pat tad, ja viņš ir attālināts. Jo piedot ir svarīgi man, lai šī nepiedošanas inde, lai šī nepiedošanas skābe neizēd mani garīgi no iekšpuses.
Tādēļ, bet mana piedošana avansā tam pārdarītājiem, piemēram, tam izsūtītājiem, izvedējiem, slepkavam, tas nenozīmē viņa rīcības akceptēšanu. Un tas nenozīmē viņa atbrīvošanu no atbildības. Viņš ar Dievu rēķināsies pa savu kanālu. Arī tad, ja mēs nekad dzīvē nesastapsimies, viņš reiz stāvēs Dievu priekšā, un viņš stāvēs arī savu sirdsapziņas priekšā, un viņam nāks, reku, tu to pazemoji, tu par to uzrakstīji, tu tam, kā saka, ieriebi, un viņam kaut ko vajadzēs ar to darīt. Un ar šausmām viņš varēs apzināties, ka viņš ir sāpinājis. Reiz stāstīju kādu stāstu par jaunajiem komunistiem, kuri tādā uzplūdā bija apšāvuši kādus noslepkavojuši. Ir vāra, komunisti, vāra, Krievijā nošauj tur. Un pēc tam vienā brīdī nāk apskaidrība cilvēkam. Un tagad tas čekists iet un līķim lūdz piedošanu. Jo viņš ir, kaut kādā brīdī viņš ir aptvēris, ka viņš ir pārkāpis kaut kādu robežu un viņš lūdz piedošanu. Un var gadīties tā, ka notiek tā, ka cilvēks, kurš ir pastrādājis lielu noziegumu, es esmu lasījis arī par vācu nāves nometnes uzraugu, kurš satiek kādu no upuriem un tur notiek izlīkšana un piedošana. Un es teikšu tā, tas ir iespējams. Bet es no savas puses es nevaru teikt tagad tā, cietējam, tev ir viņam vienkārši jāpiedot tādā deklaratīvā formā. Jo, lai cilvēks varētu piedot otram un piedot kaut ko tik smagu kā slepkavību vai izvarošanu vai tu cilvēku nogalināšanu, tajā cilvēkā ir jābūt kaut kādam resursam, lai viņš varētu piedot. Un es skaidri apzinos, ja cilvēks nav sastapis Dievu Kristu, kurš tev un man un visiem piedod visu, tad tā cilvēka spēja piedot, viņa ir ierobežot. Un no viņa nevar izspiest, lai viņš piedod vairāk nekā viņš ir spējīgs. Bet tad, kad tu sastopi Dievu Kristu, kurš piedod grēkus un vainas, un kad tu piedzīvo to, ka arī tavs grēkus un vainas un visas grēkus Kristus piedod, tas man un tas visiem, kas Kristum tic, paver, tā kopumā ņemot neierobežot iespēju piedot. Bet tas robežas ir pie katra cilvēka tādas sirds atvērtības konkrētajā brīdī un tā. Un tagad mēs paanalizēsim laikam vienu tādu ārkārtīgi realistisku notikumu, kas notika burtiski tikko. Faktiski šeit ir atkal runa par to, pēc tam it kā lūdz piedošanu, bet visa savu būtībā liekas, ka tas nav no sirds un no dvēseles. Ja? Un stāsts ir par pilnīgi šodien tādiem šodiendienē pilnīgi skaidriem notikumiem, kas tikko bija skaistībā ar skolotāju protestiem par slodzu sabalansēšanu, kad mūsu premjere mums iziet ārā un saka, ko jūs esat atnākuši, ja? Par ko jūs esat atnākuši, un viņa spārnotā frāze vēl beidzās ar to, ka, ja jūs neuzticaties valdībai, tad mēs neuzticamies jums. Pateikt skolotājām par to, ka mēs jums neuzticamies. Tā situācija bija fantastiska, jo viņa bija no tekstuālā viedokļa ļoti agresīva, aroganta, augstprātīga, var tikai apzīmēt visu to atmosfēru, kāda viņa bija, diemžēl ar vissliktākajiem epitetiem. Mīļie skolotāji, jūs zināt, par ko jūs šeit esat atnākuši? Par ko? Par ko? Jums algas nepalielināja valdība? Pagājušajā gadā jums nepalielināja minimālo tarifu? Kam nepalielināja? Paceļiet rokas. Kam nepalielināja? Neredz rokas. Iepriekšējā gadā pedagogiem, valdība, pirmskolas pedagogiem pēc satversmes tiesas pašvaldības jums nepalielināja algu? Samazināja daudziem cilvēkiem. Nē, es jautāju skolotājiem. Neredz rokas. Valdība ir pildījusi visu to, ko mēs esam apsolījuši. Lūdzu, nepatraujieties ultimātiem.
vēlreiz teicu, sarunai esmu gatava, jums šobrīd nav pamata uztraukumam, tāpēc, ka valdībā šobrīd nekas neplānojams tapt pieņemts, attiecībā uz jūsu slodžu sabalansēšanu. Mums ir laiks sarunā, un es lūdzu uzticēties valdībai, jo, ja jūs neuzticaties mums, mēs nevaram uzticēties arī jums. Mēs ir prezidenti, mēs šeit neesam augu dēļ, mēs esam slodžu dēļ, un mēs vienojāmies, ka slodžu balansē 3 gadu laikā. Paiet pāris stundas, un nu, viņa tā kā drusku atvainojās par to, ka nu, ja nu gadījumā kādu kaut ko aizvainoja. Bet patiesībā tas stāsts jau ir par to, ka šie cilvēki, kuri ir tautas kalpi, ja, ļoti augstprātīgi attiecās pret savu tautu, pret saviem cilvēkiem, un tad tu saka, nu nē, nu tu piedodiet, nu man tur emocijas un vēl kaut kas. Bet patiesībā, saprotot un zinot tieši to, ko mēs runājām par to piedošanu un par to sajūtu līmeni, kad tu piedod, kad tu nepiedod un cik daudz vēl mums ir palikušas arī šīs te, nu, piedošanas, nu, tās izpausmes mūsos, mūsdienu pasaulē, kad mums faktiski to visu tā mazliet mēģina nodzēst, lai mums tur nav tās piedošanas, varbūt vairāk mūs velk uz citām pusēm. Faktiski šī te uzruna bija garīgās puses, cilvēka garīgās puses sagraušana. Jo cilvēkam, kas ir strādā ar šiem bērniem un velta savu uzmanību, lai šiem bērniem, lai viņiem iemācītu, lai viņiem, jā, lielā mērā viņus arī audzinātu, jo viņiem ir uzticēta tātad faktiski šīs te, šīs darbs, jā. Un ar šādu attieksmi, un pēc tam jau prezidents arī, ka nē, tas nav pieņemams, kāda ir neapmierināts ar šādu uzrunu, tā komunikācija parādīja īsto dabu, faktiski, ka cilvēks netiek vērtēts. Nu, ko jūs te vispār atnācāt? Man tieši ir šis jautājums par to piedošanu. Es arī esmu cilvēks, kas ir no izglītības sfēras, no izglītības jomas, un manī dziļi, nu, dziļš sašutums bija ieraugot to, kā tas tika pasniegts. Un te nu bija arī tieši tas jautājums, ja es faktiski to skatījos aptuveni tā, ka es vērtēju, nu, šo valdības cilvēku, viņa ir izpildītāja, jā, viņa ir šī brīdī ierēdne, jā, nu, viņa darbojas savā amploā, bet savā būtībā viņa ir viena no kaut kāda līmeņa menedžeriem. Jā, kur kaut kur parādās augstākos, zemākos līmeņos, starptautiskos līmeņos, vidējos līmeņos, parādās dažādi lēmumi, dažādas attieksmes, un tās attieksmes nav jau radušās tikai šeit, viņas jau praktiski pasaulē šobrīd cirkulē. Un es uz to visu skatījos, ziniet, tādā salīdzinošā formātā. Nu, dari tā. Tas labi, ka tu parādi savu būtību. Mani tas faktiski skāra tikai tā, kā es vienkārši teicu, labi, parādi savu īsto dabu. Parādi, lai cilvēki saprot un redz. Tas, ka viņi sagrāva vienai daļai varbūt šo iekšējo garīgo to pusi, un cilvēks jūtās sagrauts, jā, tas tā ir. Bet es tanī pat laikā nodomāju tā. Tagad tu esi premjera, bet drīz, varbūt rītā, tu būsi apkopēja. Un tā mēs esam, šodien mēs esam vienos amatos, rītā mēs esam citos amatos, parīt mēs vēl kādos citos amatos. Un tad šeit ir tā līdzība par interesantu lietu. Ir rīkotājs un tad ir instrumenti. Un instrumenti ir šie visādi līmeņi, menedžeri, ierēģi un viss pārējie. Un tas ir tāpatās kā cilvēks, kas mēslus mēž un cimdi, ar kuriem tātad to darbu var izdarīt. Tos cimdus izmanto, un brīdī, kad viņi tiek izmantoti, jo, viņi ir labi, jā, viņi kalpo, viņi tos mēslus tur pārvieto, jā, ar viņiem var pārcelt, un viss labi, un rokas nesmērējās. Bet tad, kad šie cimdi ir savu darbu izpildījuši,
tad šie cimdi tiek iemesti mēslainē. Un tad lūk šie izpildītāji, kuri nepadomā par to, ka viņi ir tikai izpildītāji, bet izpilda jebko, faktiski, varbūt kurš pasaka vai rīko vai vēl kaut kā, jo tu tās ar, viss ir tāds par katru darbu, par katrām arī nejaukām lietām ir šī samaksa. Un mani tas savā ziņā es tā, to visu tā mēģināju uztvert, bet cilvēkiem faktiski tas nav tik vienkārši. Un es redzu arī šobrīd sociālos tīklos, ka cilvēku tā sāpe šobrīd ir tik liela par to attieksmi, zinot to, ka gadiem ir marinēta situācija ar, ar slodzēm, ar algām, ar solījumiem un nepildīšanu un visu pārējo. Un tas ir, ziniet, kā spļāviens. Un tajā pat laikā saka, ne, piedodiet, es te kaut ko negribēju. Bet tad ir brīdī, ka tā piedošana, tu saproti, ka tur nav īstenībā tas līdz, nu, tāda, līdz sirdī. Tā nav patiesa lūkšana piedošana, vai tā ir nu, patiesa jātur pārteicās vai vēl kaut kā. Ja? Jo to visu parāda nu, visa būtība. Es saprotu, ka šobrīd šo noteikti vajadzētu piedot un teikt tā, gan jau, kā saka, arī tevi skars, tas, kas, kā saka, ko Dieviņš tevi ir atvēlējis. Un šo ļaunumu vai šo, šo aroganci faktiski, nu, labi, varbūt piedot. Bet trakākais ir tas, ka sabiedrībā zūd šīs kristīgās vērtības un šī pieeja nu, tādai, tādai piedošanai, kas cilvēku neiznīcina garīgā formātā. Un jums kā mācītājiem, kas ir... Kura, kura darbs ir ganīt mūsu, kāda, jāsaka tā, ganīt tās dvēselītes. Ko jūs par šo skatāties? Es to tīri, varbūt tīri drusciņi no materiālās puses to paskatījos, no savu, varbūt, teiksim, filozofiskā skatījuma mazlietiņ paskatījos un pat, pateicu šo te. Bet vat, šis notikums kā tāds, ko viņš mums māca, ko mums jāmācās no šī te. Varbūt arī kaut kas tāds, ko es absolūti, varbūt arī man nav šī te taisnība, bet kā jūs vērtējat šo te? Jo mēs kopā apskatījāmies šo te video, kas nu, bija tāds diezgan interesants. Dzīvē, mēs nevaram visu teoretiski iemācīties, mums ir jāmācās nu, no dzīves situācijām, no prakses. Un tāpēc jautājums ir, mēs redzam notikumus un mums no viņiem jāmācās. Kas no šī notikuma ir jāmācās mums visiem, lai rīt un parīt mums ļaunums mūs nepārvarētu un nepārņemtu savā nu, paspārnē? Jā, es domāju, ja cilvēks, cilvēks īpaši publisks personas, var kļūdīties un var izteikt kaut kādus kļūdainus nepārdomātus vārdus, tā var gadīties un dzīvē tā notiek un publiskas personas arī atvainojas, bet dažkārt ir tā, ka runa jau nav par kādu izteiktu vārdu, frāzi, kas kaut kā, nu, kā kā izsprukus. Nu, gadās ģimenē arī vīrs, sieva runā, izspruk kaut kādu ne tādu vārdu un jāsaka piedodu. Tā. Bet attiecībā uz labi jāsaka tā, te gluži nav attiecināms tas vienkāršais princips, ko, piemēram, Dievvārds saka, jā, ka, nu, piedodiet un tā. Tāpēc teicu, nu, tas viena lieta ir, kad runa ir par cilvēku, divu cilvēku personiskām attiecībām. Cita lieta ir par valsts varas vai varas nesēju attieksmi pret šajā gadījumā pedagogiem, tautu un tā tālāk. Un, un tur tomēr jāskatās būt un jārīkojas pēc tāda taisnīguma principa. Un, un proti vara un manta un nauda, tas ir tāds liels kārdinājums, kas cilvēku ātri var atraut no realitātes un ievest tādā lepnībā, augstprātībā. Un to mēs redzam, ka dažkārt pietiek ar ļoti īsu laiku cilvēkam nonākt deputāta krēslā, ministra krēslā vai kādā citā, un, un viņa tā... Nu, tāda varas un mantas kāri, viņa tā
turbo režīmā ieslēdzās, un es klausījos bijušā premjera Kariņa sarunu ar Aidu Tomsonu kādu laiku atpakaļ par viņa dārgajiem lidojumiem. Mani pārsteidza viņa reakcija tā vietā, lai viņš pateiktu, ka, nu, jā, bija dārgi, piedodiet, nu, kaut kā nav forši. Viņš stāstīja dažādas grūti ticams lietas, cik ļoti viņš strādā, ka nepamana, vai viņš sēž pirmajā klasē, vai luks, nu, vai viņš sēž biznesa klases krēslā, vai parastajā, nu, lidmašīnā, un viņš īsti nezina, nu, kāda atšķirība ir starp to cenu, cik izmaksā regulārais lidojums un spēcreis, un tad es domāju, nu, vai nu tur, ja tas ir tiešām tā, ka cilvēks tik ļoti to neapzinās, tad jautājums, nu, kā tu vari būt par premjeru, ja tu nespēji to redzēt. Turklāt premjera tāda līmeņa cilvēks spēj, ziniet, labs dziedātājs ir tas, kuram ir plašs balss diapazons lielākoties. Ja? Ar to liela daļa dziedātāja atšķirās no mums parastiem cilvēkiem, viņiem salīdzinoši plašs balss diapazons. Un politiķim jābūt plašam uztveres diapazonam. Tu spēj nolaisties un ieraudzīt kaut kādas, varbūt, grāmatvediskas un finansiālas detaļas, nu, vai es braucu ar privātu lidmašīnu, vai ar komercreisu, vai ar, kur, un spēt iedziļināties detaļās, un spēt redzēt lielu kopskatu. Tev ir jāredz detaļa un kopskats. Tikai tad tu vari būt tāds politiķis, kurš nes labumu tautai. Bet ja tu tevi, tad, kad tevi pieķer, ka tu esi, nu, iekrit kārdinājumā, nu, ātrāk, vieglāk, skaidrs, ka ir lidot ar private jet, nevis ar tūcīties ar kaut kādā lētajā avio reisā. Nu, skaidrs, ka ir vieglāk un ērtāk, jā. Bet tu nošikoji. Nošikoja valstī, kur ārstiem maksā mazāk nekā vajadzētu, kur skolotājiem maksā mazāk nekā vajadzētu, kur nodokļu sistēmu vajadzētu sakārtot. Tu nošikoji. Ja? Un tas iegriež acīs. Un tas iedragā to uzticību valdībai. Un, ja runa ir par tīri politisko uzticību, nu, piedodiet, nu, premjeris mums ir nomainījies, bet tās partijas, kuras bija tad, kad Kariņš premjers lidoja ar dārgiem reisiem, un tie, kas tagad lemj arī par skolotāju algām un reaģē uz skolotāju viņu pretenzijām, nu, tie, kuri ir pie vāras, ir tie paši. Nu, tā pati partija apvienība. Līdz ar to, nu, tas ir tas konteksts, kurā mēs to visu redzam, ja? Nu, tikumi nemainās, teiksim, un tā. Un tā ziņā, nu, politiskā atvainošanās kultūra Eiropā ir pilnīgi savādāk nekā šeit. Ja? Tur dažām sīkām lietām, nenozīmīgām, no lieliem amatiem cilvēki atvainodamies aiziet. Tā ir politiska atvainošanās. Tu esi salaidis kaut ko pamatīgi dēlī, vai esi izteicies kaut kā pilnīgi necienīgi. Politiskā atvainošanās ir nevis paldies, es turpināšu, vai paldies, mēs turpināsim. Ja? Politiskā atvainošanās, vai kaut kāda tāda, tai vajadzētu būt arī sekām. Un arī Eiropas tādā politiskajā kultūrā ir labi piemēri. Ja? Ir labi piemēri, kur, piemēram, atbildīgās amatpersonas atvainojās pat par to, ko viņi paši nav darījuši. Jā, par, teiksim, iepriekšējo darītēm. Tāpēc, ka viņi redz šo atbildību. Es tagad esmu pie varas. Mēs tagad esam pie teikšanas. Jā, mēs varētu atrunāties un teikt, tas nebija mūsu laikā, mums ar to nebija nekāda saikne, bet politiķis, kurš grib atjaunot vēsturisko taisnīgumu, kurš grib parādīt, ka politikā ir jāīsteno taisnīguma principi, viņš var atvainoties, viņš ir, jā, viņš nav tas, kurš nodarīja, bet viņš ir tajā pozīcijā, kurā viņš to var pateikt. Un tas būtu
ļoti labi, ja mūsu politiķi šo, un mūsu ne tikai politiķi, bet arī, es teiktu, valsts samatpersonas. Un es te varētu vēl turpināt par to, ka, ja mēs tā mazliet tajā materiālajā kontekstā pieminot skolotāju algas, nu es kādu laiku atpakaļ pastudēju, paskatījos valsts kapitāla sabiedrību algu, nevis strādnieku algas, bet valsts kapitāla sabiedrību valžu un padomju algas. Un man rodas vesela virkni jautājumi. Es negribu saukt publiski patreiz, tā kā es ne, man nav uz rokas to datu, kas visiem, nu, žurnālisti par to ir atkuši, bet man rodas jautājums, piemēram, nu, par piedošanas lūkšanu un sniegšanu un tam līdzīgi, ja. Un piedarību pie kādām partijām, to, lai pēta žurnāli, kuri iedziļinās un kuriem dati, bet man rodas vienkārši jautājums, kā ar labu sirdsapziņu cilvēks, esot valsts kapitāla sabiedrības valdē vai padomē, var saņemt apmēram 10 000 algu mēnesī, zinot, cik saņem ārsti un zinot, cik saņem skolotāji. Man ir vienkārši jautājums, nu kā tu vari saņemt gadā, teiksim, mēnesī apmēram 10 000? Bet mums jau vēl ir cits piemērs. Mums ir Air Baltics, kur faktiski alga līdzinās 1 000 000 gadā. Nu, es Air Baltics ir viens no tiem, tur varētu turpināt ar sadales tīkliem, Latvijas dzelzceļa apakšstruktūrām un vēl visiem. Un jā, cilvēkiem vajag saņemt adekvātas algas, bet man ir jautājums, kas tas ir par tādu zelta darbinieku, zelta menedžeru un vadītāju, kas tas ir par cilvēku, kurš ieņem šo valdes locekļu amatu un kuram ir jāmaksā apmēram 10 000 eiro mēnesī. 10 000 mēnesī. Ja? Mēs zinām, kādu, un mēs zinām, cik cilvēks, piemēram, cik skolotājs varētu noalgot par šādiem 10 000. Un cik skolas varētu saglabāties? Un cik varbūt, nu jau tikko arī pieņemts lēmums ir par šo vairāko bibliotēku slēgšanu Limbažu novadā, un izskatās, ka tātad bibliotēku padome ir pieņēmis lēmumu, ka jā, var slēgt ciet, un tad jautājums ir tie cilvēki, kas tur paliek, nu viņiem tiek ņemts šis pēdējais bastions nost, un tas tā ietaupījums tur ir pār 10 eiro, 10 000 gadā, ja par vairākām šīm TV bibliotēkām, bet tā ir tā garīgā maize, un cilvēkam paņemot nost šo garīgo maizi. Un te ir tas salīdzinājums, ja? Jā, jā. Un cik izmaksā viens valdes loceklis, valsts kapitāla sabiedrība, un cik izmaksā, piemēram, laukos viena bibliotēka? Ja? Un tās ir, tad, kad mēs padomājam, nevis skaidļos tikai, un tad rodas jautājums par piedošanu un nesiet pienācīgus augļus, jo saskaņā pamata vāra no Dieva piedot un atlaist grēkus, tas ir tas, ko es daru, mans ikdienas darbs ir uzklausīt grēku sūdzes, un atlaist cilvēkiem grēkus, piedošanu no Dieva pasludināt cilvēkiem. Bet Dievs katram mācītājam ir devis varu gan piedot grēkus, gan paturēt. Ko tas nozīmē? Ja cilvēks ir zaļs, un viņš atnāk pie mācītāja un saka, mācītāji, tā un tā, es esmu tur apzadzies un tā, bet man sirdsapziņa grauž un tā, vai tu varētu man uzlikt rokas un pasludināt piedošanu? Parasti normāli mācītājs teikt jautāt viņam, bet tas ir zem četrām, protams, ko tu esi zādis, kam tu esi zādis, un tad mācītājs mudināt un sacīt, nu, ja tu esi zādis, atdod. Ja tu krāpisies, tad pārstāvi un mēģina atlīdzināt. Un mēs evaņģēlijā redzam to piemēru, kad Kristus nāca pie muitnieka Caķeja, viņa atgriešanās augļi bija tas, ka viņš sacīja, es vairs neņemšu kā muitnieks netais naudu, un to, ko es iepriekš no savas noziedzīgās darbības iegūst, es atdošu atpakaļ vairāk kārtīgi. Ja? Un te ir tie atgriešanās augļi, arī tādā ekonomiskā un politiskā nozīmē, ja cilvēks sāka piedodiet, ja cilvēks meklē izlīgšanu un piedošanu ar Dievu, ar tautu un tā tālāk, nu tad vajag gandarīt, vajag atgriezt,
vajag iespēju robežās to nokārtot. Ja, piemēram, kāda partija saka, mums nav naudas, bet ja mēs skatāmies, ka šīs pašas partijas piederīgie sēž kaut kur kādās siltās, ērtās un labās vietās, mēs varam uzdot jautājumu, nu, kur tad ir tā jūsu nožēla? Kur tad ir tā jūsu politiskā atbildība? Kur tad ir tā konsekvence? Ja? Un kur tad ir tās rūpes par tautas labumu? Un skaidrs, ka ir viegli iekrist, tādā varas un naudas slazdā. Tad tie ir lieli kārdinājumi, un cilvēkam, kurš nonāk pie varas un politikā, nu, ja viņam nav iekšā tāds morāli ētiskais kodeks, kas sniedzās tur augšā un apzinās, ka tur, no turienes viss redzams, kas tur notiek, nu tad ir pagrūti. Diezgan komiska situācija parādījās, nu, burtiski pāris dienas atpakaļ, kad mēs uzzinājām, ka viena no mūsu Eiroparlamenta deputātēm atsakās no savā mandāta. Un tagad viņas vietā uz pāris, nu, sanāk burtiski, jo var teikt, gandrīz varbūt uz nepilniem diviem mēnešiem, faktiski nonāk cita persona. Un šī cita persona saka tā, nu jā, nu viņai ļoti labi, tagad viņa tiks tur tajā amatā, nu vismaz varēs sapelnīt naudu, lai no iegādātos tehniku filmēšanai. Un tas ir tik kliedzoši, ka cilvēks, kuram faktiski Eiroparlamentā būtu no pirmās dienas, no pirmās minūtes, tomēr jāstrādā valsts, savas valsts, tautas labā, Viņa vienīgā doma ir, kā nu viņš tagad sapelnīs naudu un šis finansiālais atbalsts viņam būs. Un te nu ir tā lieta, kad mums ir ļoti rūpīgi jāpadomā un jāpavētī tie laikam cilvēki, kurus mēs visādos līmeņos bīdam uz amatiem, izvērtīt, cik šie cilvēki ir sirds skaidri cilvēki, nu, tas varbūt mums palīdzēs nevilties kādos brīžos, kad viņi ir, jā, viņi ir atklāti, tas cilvēks ir atklāts, bet cik tas ir nožēlojami, ka cilvēks tagad ietiekot amatā domā par kaut kādām, nu, tādām iekārtu iegādēm, jā, bet nu tā laikam tā cilvēka daba. Man ļoti gribētos, protams, lai mēs nonāktu tajā tā saucamajā Eiropas labākajā tādā piemēru daļā, kad politiķi uzņemas atbildību jā par savām kļūdām, arī par saviem izteikumiem, par savām rīcībām, un tad, nu, kā saka, ja neprot uzvesties, nu tad... Jāiet ir cits darbs darīt, jā. Kā saka, jāiet ir varbūt jāuzņemas atbildība un jārīkojas savādāk, jā. Bet mums laikam es gribētu vēlēt būt lēnprātīgiem, tanī pat laikā piedot, neatļaut ļaunumam sagraut mūs, bet tie, kuri nav tik tālu aizgājuši, lai varētu varbūt arī šo te piedošanu izdarīt, darīt un strādāt pašiem ar sevi tik daudz, lai šie pāri darījumi un arī šie aizvainojumi, kamēr viņi nav piedoti vai kā, tomēr, lai šie aizvainojumi mūs nesagrautu mūsu dvēselē, jo tieši dvēselē būtu jābūt tai, kurai mēs esam spēcīgi, varoši, tad mums neko nevar izdarīt. Bet caur šādiem notikumiem, kādus mēs tikko skatījāmies, nu kāds mēģina, kā ļauns mūrks mēģina mūs sagraut. Sagraut mūsu iekšējo spēku, mūsu varēšanu un mums būt tik viediem un gudriem stāvēt tam pāri. Bet stāvēt pāri gudri, pārliecinoši, zinoši un spējot izmantot tās gudrības, kuras ir nākušas, mums, kuras mums ir dotas un kuras ir liela vērtība mums iedota. Došu jums noslēgumu vārdus, kādus jūs vēlētu mūsu šiem klausītājiem un skatītājiem, jo šī tēma laikam jau nu, ir bijusi tāda diezgan interesanta, vienlaicīgi smagnēja tēma,
jo to piedošana mums ir bijis grūti un noteikti arī būs grūti, jo pārdarījumi ir dažādi, izteicieni ir dažādi, emocijas ar virmo mums pāri, un mēs esam visi emocionālas būtnes, bet tomēr vat atrast šo balansu sevī un spēku sevī ar visām šīm situācijām tikt gudri galā, viedi galā. Lūdzu. Benjamins Franklins ir sacījis tādus vārdus, un ar to es arī gribētu noslēgt kā motivāciju gan tiem, kas meklē vai kam vajadzētu meklēt piedošanu, gan arī tie, kam vajadzētu sniegt piedošanu. Un es domāju, ka dažādās dzīves situācijas mēs esam gan vienā pusē, gan otrā katrs. Citāts. Piedošana nav gadījuma rīcība. Tā ir pastāvīga attieksme. To es arī visiem novēlu. Paldies un uz tikšanos nākamajā reizē atkal par kādu no interesantām mūsu dzīves tēmām, kas skar gan garīgo, gan materiālo jomu. Visu labu, uzredzēšanos! Uzredzēšanos!